Frontes līnijas saskaršanās ar vadāmajām Krievijas aviācijas bumbām, ziemas apstākļi, kas sarežģīja smagās tehnikas virzību, joprojām Krievijas triecieni, lai atstātu Ukrainas iedzīvotājus augstumā un tumsā, kā mēs zinām, arī šie un citi fakti iezīmējas ziņās, bet to kopējo kara gaitu, kā jūs raksturotu, vai tā ir vispār virzība šurp vai turp, vai tāda, zinām, sastinguma, sasaluma fāze? Jā, jūs pareizi atzīmējāt, ir sākusies otrā ziema kopš kara sākuma. Un tas, kas būs šīs ziemas laikā, raksturojas kā kaujas intensitātes samazināšana, bet nepārprotami jūs piemērētie piemēri par tām vadāmām, lidojušām vadāmām bumbām, artilēriju, apšaudi, kritiskās infrastruktūras apšaudi, tas viss noteikti būs. Un es arī teiktu, ka šo ziemu mēs sākam ar mazāku optimismu, attiecībā uz ātru Ukrainas uzvaru, un to vislabāk raksturoja tie cilvēki, kas šo situāciju pārzin. Jūs jau pieminējāt Ukrainas prezidentu Vladimiru Zelenski, bet arī es gribētu minēt, ka tādu pašu viedokli pieturas arī bruņoto spēku komandieris Ukrainas Zalužnijs un arī Jens Stoltenbergs burtiski pagājušās nedēļas nogalē arī minēja par to, ka mums vajadzētu gatavoties arī sliktākiem scenārijiem, jo karš ir dažādās fāzēs, ir gan laiki, kad mēs gūstam uzvaru, bet ir laiki arī, kad mēs arī zaudējam. Jā, tāda ir tā situācija, bet to, ko es vēlētos teikt, ka nepārprotami Krievija ir atgūsies un iepērk, gan uzsākus ražot dažāda veida munīciju, raketes, tas ir pamanāms, ir palielināts budžets uz 70% nākamajam gadam un arī palielināti Krievijas bruņoties spēki uz 170 tūkstošiem karavīru. Tātad Krievija gatavojas ilgam karam. Bet mēs esam pareizi, domāju, mēs tā kā Rietumvalstis pareizi novērtējušas Krievijas to slēpto potenciālu ar visu sankciju noteikšanu, ar sniegto militāru tehnisko atbalstu Ukrainai un tā tālāk, ka nu, iznāk, nav tas agresors apstādināts vēl ne tuvu tam, kā jūs sakat, optimismas vēl mazāk šajā ziemā. Es domāju, tiešām, mēs ne Eiropa, NATO nav spējis pilnvērtīgi novērtēt, kaut vai es tiešām uzskatu, ka tika darīts ļoti daudz un daudz, kas vēl jādara. Tāpēc no tā viedokļa es domāju, ka Eiropas Savienība un NATO būtu nepieciešams pielikt lielākas pūles, lai izpildītu to, kas tika solīts Ukrainai. Kas tas būtu? Lielākas palīdzības apjoms? Jā, lidmašīnas šobrīd aktuālais, par ko tiek runāts, jau apmācība gan notiek arī Vācijā, cik es saprotu. Jā, tieši tā. Ja mēs paskatāmies uz kaujas darbību, es teiktu tā, ka Ukrainai joprojām nav visu to spēju, kas nepieciešams, lai sasniegtu uzvaru. Un Ukrainas bruņoties spēki joprojām nevar veikt gaisa operācijas, kas arī ir plānos gan NATO, gan Eiropas Savienības valstīs. Un mēs runājam par iznīcinātājiem, mēs runājam par pretgaisa aizsardzību un piemēram, arī mēs zinām to piemēru, ka Eiropas Savienība nav bijis spējīga piegādāt nepieciešamo skaitu lādiņu, kas tika minēts 1 miljonu apmērā un ir piegādāta apmēram 30% no tā. Tas arī ļoti slikts rādītājs. Bet šeit es gribētu teikt, ka tiešām mums pašiem ir jādomā par mūsu drošību, jo tas ir tāds diezgan liels trauksmes signāls attiecībā uz to, ka mēs nespējam uzlabot ražošanu, palielināt šo ražošanu, bruņojuma, munīcijas ražošanu. Un tāpēc arī ne tikai Ukrainas kontekstā, bet arī mūsu pašu drošības kontekstā ir jādomā par to, kā to novērst un panākt, lai šī ražošana tiktu atjaunota un atjaunota ļoti tādā ātrā veidā. Tā ka ir daudz, par ko ir jādomā šajā sakarā. Es vēl gribēju atgriezties pie Krievijas puses. Skaidrs, ka Krievija gatavojas spēcīgiem uzbrukumiem, atvēl ļoti daudz naudas, lielu budžetu tam visam. Bet kāda ir sabiedrības nostāja Krievijā par Putina īstenotajiem kara noziegumiem Ukrainā? Vai tas ir jums zināms?
Redziet, tas tā likumdošana, kas tika pieņemta Ukrainā, un tas režīms, kas tika veidots, nospiežot jebkuru izpausmi pret karu, tas ir arī Krievijas panākums. Nepārprotami mēs varam teikt, ka bija protesti, daži no protestiem, kad karojošo ģimenes locekļi sievas vecāki bija izgājuši ielās par to, ka nepieciešams to mobilizāciju, kas tika veikta pagājušā gadā, pārtraukt un atsaukt tos cilvēkus, kuri jau karo pietiekami ilgu laiku. Tas bija viena no tām prasībām. Tā, ka mēs varam runāt, ka ir cilvēki, kuri izsaka savu viedokli pretēji tam, kāds tiek pausts. Taču, ja mēs paskatāmies uz kopīgo nostāju, uz Krievijas iedzīvotāju tādu kopīgo iestāju, tad es neteiktu, ka tā ir tāda vispusīga nostāja pret karu. Bet vai viņiem varbūt ir sajūta, ka tomēr nu, kaut nedaudz, bet karš ienāk arī pie viņiem, jo ir triecieni skaidrs, ka Ukrainas pusē, bet ir arī pretriecieni, tīpaši, ja mēs runājam par droniem, protams, ka tas ir ļoti asimetrisks šis daudzums, un tomēr kaut kas līdz Krievijai ir nonāk, varbūt, ka tur iedzīvotājiem ir sajūta, ka, nu, ka karš nav tik tāls, ka tas nav tikai Ukrainā. Jā, es teiktu tā, ka to karavīru skaits, kas ir krituši, ir, jau domāju, sasniedzis pāris simts tūkstoši, un tas nepārprotami rada arī iespaidu Krievijas iedzīvotājiem. Krievijas karavīru. Jā, Krievijas karavīru. Un gan terorakti, kā mēs uzbrukumi, teiksim, sabotāžu un pārējās darbības, kas notiek arī Krievijas teritorijā, nepārprotami tas atstāja iespaidu. Bet es domāju, tas nav pietiekami liels, lai radītu kādu kādus nemierus Krievijas teritorijā. Sarunas noslēgumā, ko jūs prāt, mēs varam sagaidīt attiecībā uz Rietumvalstu partneru atbalstu Ukrainai, jo mēs zinām, tomēr ASV arī gan prezidenta priekšvēlēšana gaisotne, gan arī Izraels Hamas konflikts, kas tomēr šo uzmanības fokusu sadala krietni arī šeit pat Eiropā. Mēs zinām, Robert Fico arī partijas uzvaru Slovākijā un ir vairākas valstis, kas palīdzību Ukrainai cenšas ierobežot. Kā uz visu šī fona, nu, kāda tad šī neoptimistiskā ziema, kā jūs sacījāt sarunas sākumā, izskatīsies? Uz ko iesim? Ir jāmeklē gan finansējums, ir jāmeklē gan arī resursi, kas palīdzētu Ukrainai. Un ja mēs runājam par Eiropas Savienību, tad noteikti mēs esam dzirdējuši par tiem iesaldētiem miljardiem, kas tiek blokēti. Un nepārprotam, Eiropas Savienība sameklēs risinājumu arī tam, kas varētu būt precedenti, kad netiks ņemti vērā, piemēram, Ungārijas viedoklis vai kādas citas valsts viedoklis attiecībā uz šo piešķirtā finansējuma iedalīšanu. Es domāju, ka tas tiks atrisināts. Un, ja mēs runājam par munīciju, bruņojumu, tad tiešām es pats tur esmu ļoti spēcīgi uztraucies par to, ka mēs to nevaram izdarīt. Tas ir tas, ko mēs esam solījuši, un mēs to nespējam izdarīt. Tur gan mums būtu nepieciešams censties un darīt visu, lai tas tiktu novērsts. Un tas ir, protams, ka valstu atbildība, un tas noteikti ir jāpanāk. Un arī Amerikas Savienotās valstis. Jā, mēs zinām, ka nākamais gads ir vēlēšanu gads, un tur arī ir piešķirts, iedalīts un finansējums projektā, bet es domāju, ka veselais saprāts arī Amerikas Savienoto Valstu senatoriem būs par pamatu tam, lai pieņemtu pareizu lēmumu. Paldies. Uz veselo saprātu arī cerēsim. Paldies par jūsu ekspertīzi šajā rītā, ka radāt iespēju atnākt uz Latvijas televīziju. Paldies. Paldies.